Es neesmu viena šajā pasaulē. Mēs visi savā starpā esam saistīti. Un mūsu iekšējās pasaules vislabākais spogulis ir tas, kā izturamies pret citādo. Kā spējam pieņemt pasaules dažādību, kā spējam atbalstīt viens otru. Palīdzēt augt un attīstīties, lai kopā mums visiem ir labāk. Reizēm palīdzēt ir grūts darbs, bet reizēm tas ir tik viegli, kā skriet vasaras vakarā. Skrienam kopā? Pievienojies arī tu, Rimi Rīgas maratona kustībai par kustību. No 1. līdz 31. jūlijam noskrien savus labas gribas kilometrus un ziedo bērniem ar kustību traucējumiem. Ziedo Rimi ziedojumu kastītēs, Bērnu slimnīcas fonda mājaslapā vai Rimi Rīgas maratona skriešanas kluba izaicinājumā Labas gribas kilometri.